Sveiki, te Gunters Račs. Gaidot Ziemassvētkus, esmu jau sagatavojis dāvanu saviem lasītājiem. Jaunās dzejoļu grāmatas Mīlestība ir īpašo izdevumu ar svētkiem pielāgotu dizainu un diviem papildus CD. Dziesmu akustiskās versijas un reiz Ziemassvētkos koncerti ieraksts. Grāmatas Mīlestība ir speciāli izdevumu meklē grāmatnīcās un reiz Ziemassvētkos divi koncertos decembrī Rīgā, Rēzeknē, Cēsī, Saldu, Ventspilī un Liepājā. Pasūtot no Mikre LV, saņems grāmatu ar autogrāfu.